Latvijas 40. Atklātā matemātikas olimpiāde, 5. klases 4. uzdevums. No zīmējumā redzamajām figūrām salikt taisnstūri ar laukumu 40 rūtiņas. Figūras nedrīkst pārklāties un katra veida figūra jāizmanto vismaz vienu reizi. Figūras var būt pagrieztas vai apgrieztas otrādi. Pirms sākt risināt, sapratīsim uzdevumu. Minētās divas figūriņas ir redzamas šeit zīmējumā. Viena ir izskatās kā T burtiņš no četrām rūtiņām, un otra izskatās kā L burtiņš no piecām rūtiņām. Matemātiskajā literatūrā šīs ir pazīstamas kā tetromino un pentomino. Un tetromino figūriņas piedalās arī spēlē Tetris, kur viņas krīt no gaisa, un ar viņām arī ir jāaizpilda taisnstūrveidīgi laukumi. Nu, un uzdevums, kas mums ir dots, ir mums ar viņām ir jāsaliek taisnstūris ar 40 rūtiņām. Ar salikšanu nozīmē izvietot figūriņas tā, lai viņas nepārklātos un arī lai nepaliktu tukšumi. Tāda veida uzdevumu sauc par teselāciju jeb flīzēšanu, kur iedomājamies, ka mums ir šāda veida flīzītes un mēs ar viņām varam izklāt jebkāda veida laukumus. Ar pagriešanu viss ir skaidrs, ko nozīmē apgriešana otrādi. Ja mums ir L burtiņš, tad apgriezt viņu otrādi nozīmē nevis apgriezt pār 180 grādiem, tad viņš kļūtu mums šāds. Tā ir patiesībā tā pati pagriešana, bet gan spoguļu simetriskā attēlošana. Tātad mums bija burtiņš L, mums viņš skatījās pa labi, un tagad viņš skatās pa kreisi. Tāda veida apgriešana otrādi ar pagriezieniem vien izdarīt nevar gluži tāpat kā no kreisās rokas cimda, nevar ar pagriešanu vien uztaisīt labās rokas cimdu. Un ja mums bija atļauts gan grozīt, gan arī apgriezt otrādi, tad mēs ar to saprotam tieši šo spoguļu simetrisko attēlojumu. Mēs varam izmantot visāda veida L burtus, vienalga uz kuru pusi viņi skatās un vienalga kā viņi ir pagriezti. Sākam risināt. Mums jāaizpildā laukums, kurš ir 40 rūtiņu taisnstūris. Un 40 rūtiņas var iegūt dažādos veidos. Tas var būt taisnstūris 1 x 40, 2 x 20, 4 x 10, 5 x 8. Nu, un ir arī iespējams pretējā secībā reizināt, bet tam nav lielas atšķirības, tāpēc, ka mēs taisnstūri varam apgāst uz vienmēr uz garākās malas. Un tad mums būs šie četri varianti. Apskatīsim dažus no tiem, kuri mums droši vien neder, piemēram, taisnstūris, kurš ir izmēros 1 x 40, būs šāds tievs un garš, un viņā neviena no minētajām figūriņām ievietot vispār nav iespējams. Ja ir taisnstūris 2 x 20, tas nav daudz labāks, tādēļ, ka mēs viņā ievietot varam, piemēram, varam ievietot L figūriņu šādā veidā, bet tad pārpalikumu atkal jāaizpilda ar L figūriņu, un tā tālāk mums viss taisnstūris būtu jāaizpilda ar L figūriņām. Tiklīdz kā mēs mēģināsim ievietot kādu T veida figūriņu, piemēram šādi vai arī otrādi apgrieztu, tā mums izrādīsies, ka ir rūtiņa, kura ir tukšums un kurai mēs nekādi netiekam klāt. Līdz ar to mums sanāk, ka vienīgie taisnstūri, kurus ir kaut kāda cerība aizpildīt, ir 4 x 10 vai 5 x 8. Otrkārt, mēs varam izanalizēt, cik dažāda veida figūriņas mums vajadzēs. Piemēram, šīs L veidīgākās figūriņas, gan šādas, gan arī vai pretēji apgrieztas. Mums varētu būt teorētiski 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nulle mums nevar būt, jo mums katra veida figūra bija jāizmanto vismaz vienu reizi, un arī 8 nevar būt, jo tad viņas aizņems visu taisnstūri un nepaliks vieta nevienai T veida figūriņai. No šīm iespējām, tātad no 1 līdz 7, mēs uzreiz varam arī atmest visas nepāršu skaitļus, tādēļ, ka vieninieku, trīnieku, piecinieku vai septiņnieku reizinot ar piecām rūtiņām mums sanāks nepāršu skaits, un tas atlikums arī būs nepāršu skaits, un to nevarēs aizpildīt ar šīm četru rūtiņu figūriņām. Tādēļ šie varianti mums ir jāatmet.
Tādēļ, ka rūtiņu skaits vienkārši nesakritīs, nedalīsies. Un īstenībā arī ar 2 un ar 6 tāpat nevar, tādēļ, ka 2 x 5 būs 10 un atlikums 30 nedalās ar 4 un attiecīgi arī 6 reizinot ar 5 mums ir 30 un atlikušās 10 rūtiņas arī nevar aizpildīt ar šiem te četrnieciņiem. Līdz ar to mums arī šīs ir jāatmet. Mēs esam ieguvuši, ka L veida figūriņas būs 4 gabalas un atlikušo laukumu, tas ir 20 rūtiņas, mēs varēsim aizpildīt ar 5 šādām T veida figūriņām. Turpmākajā darbībā pārcelsimies uz mēģinājumu kļūdu metodi, mēģināsim saprast, kā mēs varam aizpildīt taisnstūri. Šeit tādi vispārīgi secinājumi man vismaz nepalīdzēja arī tālāk risināt uzdevumu, tādēļ es ķēros pie tādām intuitīvām metodēm. Līdzīgi kā aizpildot automašīnas bagažnieku, mēs parasti sākam ar lielākajām figūrām, tādēļ man ir ienācis prātā sākt ar L veida figūrām, un es aplūkoju dažādus veidus, kādos viņus var saskarties, nu un piemēram viena no noderīgām kombinācijām ir šāda. Kur ir L veida figūriņa, kurai apakšā ir iezīmēta otra L veida figūriņa, un tad izrādījās, ka visu, kas viņām apkārt, var skaisti salikt. Īsumā parādīsim, kā to var izdarīt. Šeit mēs redzam iespējamo aizpildījumu, un kā redzam, šā sākotnējā konfigurācija tepat apakšā ir izvietota. Ja mēs vēlamies noformēt šo uzdevumu iesniegšanai olimpiādē, mums pietiek pieminēt šādu piemēru un pierakstīt, ka 5 x 8 taisnstūri var salikt tā. Nu un minēt šo piemēru. Un patiesībā tas ir pilns atrisinājums. Jums nav jāstraucās, ja jūs, piemēram, nezināt, kas ir tetromino vai pentomino, tā bija tikai ilustrācija, un jums patiesībā arī nevajadzēja izspriest par to, kādi izmēri vispār taisnstūriem ir iespējami, un cik jābūt L veida figūriņām vai T veida figūriņām. Jums tikpat labi varēja vienkārši intuīcija vai arī iztēle palīdzēt nonākt pie šī zīmēm, pie šī piemēra, un šis piemērs arī ir pilns pierādījums tam, ka to var izdarīt. Mums šoreiz nevajag pierādīt neko citu, nevajag aplūkot, vai 4x10 taisnstūri var aizpildīt, vai var aizpildīt šo taisnstūri vēl dažādos citos veidos. Tas vienkārši uzdevumā nav prasīts. Uzdevumā bija prasīts parādīt, kā var aizpildīt.